20 gadiem bija laika. Un dzīve piespiedusi un apstākļi tādi sakritība, kad mums ir mālainas augstums un mēs mērķtiecīgi un arī piespied kārtā bijām spiest pāriet uz tiem gaļas lopiem. Tā ir pamatnozara, kurai pakārtotas pārējās nozars, jo tā ir bioloģiskā saimniekošana, kur vismazāk it kā jāiegūd nav, bet visvairāk iznāk rēķināt un sabalansēt, lai varēja izdzīvot. Nu, tagad vienkāršāk ir maksājumi un subsīdijas, bet sākumā bija ļoti grūti. Un tad bija vienkārši jārēķina, vai tev ir vērts tur pirkt kaut kāds pāris maisi ļuparu un slāpekli un bēt visu vai iztikt bez tā, jo mēģināt dabūt to pašu ražu. Jo man pārliecība tāda, ja saimnieku kaut konvencijāli, tad ja liek tos minerālu mēslus, tad tur jāizvēro arī pilnu ķēdīti. Gan pret veldi. Tagad varam skatīties, ka daudziem sabrukuši. Viņš tur ieguldījis lielu naudu un beigās viņš nekā nenokuļ. Nokuļ tos paši divas tonnas, ko es nokuļ. Neko neielikot iekšā, ko lopu ielikuši iekšā. Tur sačurājuši, sakakājuši. Un augs un pati 4-5 gadus tur sevi it kā atražojusi. Nav iznesums nekāds. Visi tā kā dabā sabalansēts. Un ekonomiski tāpēc tas iznāk pamatots. Jā, tagad varam šogad sevišķi labi. Smuki izskatās graudaugi gan ziemā, gan vasarā, bez nezāliem, un raži izskatās, tur pat pie trim tonnām varētu būt. Un tas viss pateicoties lopiem, jo lopi 4 gadus nav ļāvuši attīstīties nezālē, un graudaugi tīri. Un te pieminēja pat tiem noteicu, tur mēs bijām 10. Gadā tur palielīties, kad dabūjām to Latvijas lauksaimnieks, kad tas vienkārši ir tādi cilvēki ieraudzīja, kad mēs neko tur neaizticinām uz to jūru, jo tās zivs... Tas ir pateicoties demo farmu projekta konsultantiem un ekspertiem, godīgi sakot. Kāpēc zivkopība? Zivkopība man prasa, ja ir tūkstoši, tas iegūst tikai to peļņu, kāpēc vispār viņi nodarboties? Bet peļņu daudz lielāk man no tā, ka 5 ganām pulkiem viens cilvēks būtu vasarā cauri, tas 6-7 mēneši vadātu ūdeni, traktoru daudētu, ceļāku dedzinātu, un tagad tas lops ieieliem tur pat atvēsināties, viņam labturība daudz labāk, un viņš padzerās, kad viņš grib. Un nav atkarīgs, tur vai tas traktors būs saplīsts, vai tam lopam būs pievests dzertamais vai ne. Un pie reizes arī zīve ir izaugusi. Un visi vienā ķēdītē. Bites ar tāpēc vajadzīgs, lai būtu tauriņu zieži aputeksināti, jo ja tauriņu zieds nav aputeksināti, tāds jorgribi, kas mums mācīja, tad lielops mums neauga normāli. Nu, viņš sliktāks ir nekā, kad ir aputeksinājums. Mēs tikai skatāmies, kā dabā viss notiek, un mēģinām pielāgot un gudrot līdz kaut ko. Mums ir patīkami, kad mums ir atzījušies Ansāni, kas no mums nopirka telīpes, un tagad viņi sit mums pāri, jo viņi ir pedantiskāk, visi ievēra tos lopus uzstāju. Mēs varam no viņiem mācīt šobrīd konsultēties. Mums jau rakstās nav ir baigi savu darbu novērtēt tikai. Mums saimniecības lieluma. Tā, paceļ trokas, kas ir pirmo reizi pie mums? Nu, tad mēs varam, tad zinām, nē, pirmo reizi. Un tas saimniecības lielums arī zināts tāds, ka tad vienam tās zemes nebija vajadzīgs. Kolhozs bija tāds atpalicis un izjūts un cilvēki tādi nospiesti, negribēja neko darīt un tās zemes te stāvēja. Tie īpašnieki vai nu aizmukuši bija uz ārzemēm vai aizvest uz Sibīriju vai nošauti. Un apmēram mēs kaut kādu 15 saimniecību teritoriju aizņemam. Un tie īpašnieki citi bija pietiekšies. No tiem tad atpirkām tādā veidā, citi, kas nebija pieteikušies, tur vispār par 15 latīs nāca hektārs. Jau ar certifikātiem, kā iegādājās zem, vajadzēja 5, 6, 7 certifikātus par vienu hektāru, un tas maksāja ar mums 15 lati. Bet toreiz tā ir varbūt ļoti liela nauda. Nu, ļoti grūtiņi, bet sadabūt. Es pats latis no sievas, to kaut kādā. Nu, jā, es biju uzstādījis ultimā, pirms tev uz zem atgriezīšos, un dzīvo, kas vēl aiz, tad bija darbs. Es atvienos, cik jums ir tieši lauksaimniecības iznākumu mācīt?
426, bet tajā pašā laikā ladā man uzskaita tikai kaut kāds nepilns 400, 380, nu, nē, 398. Jo 26 hektāri pazūda kaut kur pa grāvjiem, pa nomalēm, nu, pa traktors, ko apgriežās. Vienu gadu, kad tur ir graudaugi, tad viņš tas augs mazāks, nākošā gadā, kai zālājas, viņš ir lielāks, bet viņi jau nepalielina to platību. Un tāpēc viņi ir pazuduši. Cik tie lopi? Lopi vasarā pēl pa 200 galvām. Šogad nezinu, kā te būs, jo mums viens būls mazliet ir nohalturējis, viņam bija 8-9 gadu vecumā, un viņš, nu, nebija varējis aplekt trīs. Tikai trīs pēcnācēji, nu, tas ir vispār pirmo reizi visiem gadiem tāda pieredze. Varbūt, ka vēl kādi būs, tur īsti nevar pateikt, jo nav jau viņas pārbaudīts uz grūsmu, bet nu, tas mums tāds iegriezis šogad. Vienkārši iegūvam pieredzi. Jā. Nu, kādu pieredzi iegūvam? Tu jau nevar visu lēkā, visi kā kati, bet to tik redz pēc tam. Kalturē. Nu, kalturē. To tur, ne, nu, tur no tā nevar izbēgt. Nu, attiecīgā vietā. Varbūt, ka šodien ēdīsim viņu, varbūt, ka citā reize. Iesākām ar 13 telēm no atvedām no Vācijas 98. Gadā. Tad dibinājās arī Gaļas lielo paudzētāju asociācija, kurā iestājās? Līdzējām nodibināti. Pirmās pēdējās, pirmie lopiņi tika ievesti ar Zemkopības ministrijas atbalstu. Tā bija? Jā, 50% subsīdīja. Es pareizi tādu Zemkopības ministrijas, jā. Jo sākumā jau atbalstīt to, un tā ar viņam būtu tagad jānotiek, ja mēs gribam savus lopus saudzināt. Par augstvērtīgi iepirktu ģenētisko materiālu atbalstu vajadzētu, jā. Jo pirmais būs, mums vienkārši nezinājām, ja ne to ģenētiku nekā, ka tam tik svarīgi lomi. Būlim ir 50% vismaz vērtība no ganāmpulka. Jo labāks būs, jo labāk bērni dzimst, izskatīgāk, muskuļaināk. Tas pircējs, vai nu dāns, vai vācietis, vai tagad turks, viņš jau, nu turks vēl nesajājas, bet viņš tajieks, viņš arī prasīs, lai būtu kvalitatīvs materiāls, ko jūs pārdodat. Un ja viņš nav kvalitatīvs, tad viņi nevar prasīt tādu samaksu. Sākumā, kad vācietis brauc iepirkt, mums maksāja lati 60, citiem lati 20, lati 40 tikai. Jo tās pakaļas un mugurām jābūt rītīgām, ka tur ir tas steiks iekšā. Nē, divgadīgs, bet viņas arī bija ap 600 kg idejas svarstīja. Un te tādas telas, ka divos gados ar 600 kg, tas arī visiem tāds atsas bija. Mums jau paši ir, mēs jau visu mācījāmies no tiem lopiņiem. Viņi mūs mācīja. Mācamies vēl joprojām. Jā. Es varbūt drusītiņu par to, kā iesākām ar 13, cik hektāriem? Jā, 11,6. Jā. Aha. Pārējais tika pamazām piepirkts, bija laucamās govis, bija man šķiet, ka mums līdz 14 bija sivērmātes, 10 un vairāk, jo tirgojām piena sivērns, kas palīdzēja izdzīvot, ko piena nemaksāja, kaut gan mēs savu naudu dabūjām sausajā vaipienā. Bet lūkšanās, tas savu? Skundā mums palika parādā. Tad pamazām tika pieņemts lēmums, nezinu, cik pamazām, bet pāriet uz gaļas lielo paudzēšanu. Paralēli sēklojām savas laucamās govis ar gaļas tipa buļiem. Mācījāmies gan mēs, gan vetārsti. Tur iznāca gan brūnietēļi, gan visādi. Bet bija arī ņemšarale krustojumi, angus krustojumi. Bija mūsu ganāmpulkā strādāja arī angus bullis zviedru. Bet tā kā tirgus pieprasa vairāk šarolē vaļu, maksā vairāk. Tas ir mums, bet ārzemēs būtu. Tas ir vislabākais variants. Šaroļu rangus ir viskvalitīvākā gaļa. Kels mūsu ganāmpulkā nostrādāja 3 gadus, saražoja meitas, kas mums vēl joprojām ir, jo, godīgi sakot, angus zīdītāja govs ir labas. Mums viņas patīk. Mēs savā laikā iepirkām arī, jā, bija arī tā, ka mēs iepirkām bullīšus, tad, kad pārgājām no šīs piena ražošanas uz gaļas ražošanu, jo piena govs, piens tomēr bija daudz, un bija atļauta šī daļējā slaukšana. Pirkām bullīšus un audzējām ar šo piena govju pienu.
Mēģinājām arī kastrēt, atrabot, bet sapratām, ka tā ir veltīgi izniekota nauda, jo atkal toreiz mums mācīja, ka vēršu gaļa būs augstākā cenākā buļa gaļa. Mēs to izdarījām, bet pie mums šo gaļu iepirka par lētāku cenu, tātad nav jēgas maksāt par šo pakalpojumu. Nu, tas ir tomēr dzīvniekiem savu veidu stress. Un atrakošana arī, nu, mums viņi nepatika. Un tā kā no šīm procedūrām esam atteikušies, un tagad jau arī bioloģiskā lauksaimniecība tas ir aizliegts šī atrakošana. Tā. Bija brīdis, kad cūkas gandrīz vai nolikvidējām tikai tik cik sev, bet tad sapratām, ka tomēr paši gribam. Gribam ēst to tīro gaļu, un radās arī cilvēkam sāk interesētas, un mēs tā kā atjaunojām, ka iegādājāmies kuili. Un šobrīd ir arī papildus šīs te cūkas, zīvis, bites. Principā visi pakārtots vairāk gaļas lielopiem, tā ir pamatnozare, un pārējās ir tāds papildus nozars. It kā vieglāk varbūt būt ar vienu, varbūt nākotnē būs tā jādara, jāpāriet uz vienu nozari. Pārējais tikai tik cik pašpatēriņam, jo citādi visu laiku tā kā... Nevajag strādnieks ar tāpēc. Partizāņiem zemais starts un nākošajā darbā iekšā, jo man liekas tā, ka vienu nozari tur tu izdari visu, tad ir kaut kāds brīdis tomēr, kad varbūt ir drusītiņi mierīgāka. Nevieglāk, bet drusku mierīgāk dzīve, bet teikt, ka līdz nākošais darbs ir jādara, nākošais, un neteiksim, ka... Tā ir vajadzīgs, un ja gribam izmantot, nu, citu darbspēku, tad viņš jau nav droši caur ziemu vasaru, un tāpēc vajadzīgi. Mums ir arī tie meži, bet tie skaitās meži, bet viņi ir tikai tādi, kas jāveido pa mežiem, tās aizaugušās nomalas, un pateicoties dabas fondam un tādu Lārmanim, kurš ir panācis, un es domāju, ka nākošajā gadā būs tāda ganīšana mežā, ka to visu var apvienot. Un tas pat palīdz un lopam veselīgam augt, veselīgākam un pilnīgākam. Viņš tajā mežā arī atrod tur visādas papildu vielas, un nevajag viņam, viņš ir vesels. Man pārliecība, ka mūsu gaļas lopi, kad brīvā dabā dzīvoja, viņš vismaz 5 reizes mazāk vajadzīgs vetās nekā pie piena lopu kopībā. Viņš pats ar sevi tiek galā guriedim, taču neviens etāls nebrauc. Izdzīvošana. Izdzīvošana. Mums ir jāsavāc barību pietiekoši daudz, lai viņš var dzīvot. Viss ir kartība. Saimniecībai, redziet, ir diezgan liela tā platība, bet gaļu to lielo skaitu es neesmu ar mieru. Palielināt daudz, nu kaut kur zīdītāji goz līdz 110, tas būtu kaut kādiem 320 zālā platības, jo ja palielim vairāk iziet tieši tās gaļas ražošana, kamēr mums nebūs Latvijā normāls gaļas tirgus, mēs nevaram palielināt to daudzumu gaļas, ko iegūstam no vienas hektāru, jo Demo farmam pateicoties zinātniekiem, viņi aprēķināja, ka mums ir gaļas izmaksa 1 kg 2,50. Paši izmaksa, lai es viņu saražotu. Tā pārdotas kaut kur plat 50 var tikai. Tātad, jo es vairāk saražoju kilogramus, es vairāk krītību mīnusos iekšā. Tagad subsīdijas no tām lielām platībām to nosēd. Jo tie lopi palīdz manim sapsaimniekot. Un tur tā ekonomika ir. Kad, ja nebūtu subsīdijas, tad ir gaļa, mēs neko nevarētu izdzīvot. Mums jāpanāk, ka tomēr, lai maksātu par mūsu lielo gaļu, to, ko maksā Vācijā vai Zviedrijā. Pat Zviedrijā, es teiktu, gabals 58 eiro kilogramā, sapratiet. Vācijā 35 eiro. Nu, jā, nu... Bet tas ir tikai steika. Nu, steika gabals, bet viņš pa vidējo gabalu, vēl pa kauliņam 17,5 eiro maksāja, nu, 17. Tad kaut kur ap 20 eiro mums iedabūja par to gaļu. Tad mums nevajag daudz, mēs ar 4, 5, 6, mēs varam nu, gan attīstīties, bet tādai cenai būtu jābūt, un tāda arī cilvēki ir mieru maksāt, bet vienīgi pat pazūd mums tās starposmes, par kā viņ, tas rīznieks, lai viņš dabūtu to, jo mēs nevaram gan saražot, gan vēl pārdot, tirgot. Mums vajag kooperāciju tomēr.
lai kooperācija mums ir divas reizes pamatīgi iegāzusi, bet bez tā mēs netiksim cauri, lai mēs tik dabūtu savu gaļu normālu cenu. Mums vajag cilvēku, kas savāc to lopu un aizved un pārdod, un dabū arī tur pretīm pircēji. Jā, es esmu Dainis Arpedāns no Latvijas lauku konsultāciju izglītības centra. Tas, kas profesijas esmu veterinārās, un ar pieredzi tā, kad bijis jāārstē savu, lai privāti taksē visādu loku, sākot no kaķa, beidzot līdz zirgam. Un starp arī ir atkarušies vairāk ārstē, kas ir bijuši jāārstē tomēr lielloku, tas, kā arī gaļas lielloku. Un, tagad konsultācijas centrā darbojoties. No tā praktiskā darba nedaudz es pagājies nost, bet to, ko savu laiku es uzkrājis, to es tādu pieredzi, ko es mēģinu arī pastāstīt saimniekiem, vienu pāraugiem vai gaļas lielloku pāraugiem. Un šodien arī varbūt daļa informācijas jau būs atkārtojusies, ko jūs jau zināt par šīm šķirnēm. Bet tomēr es varbūt ne tik daudz pie tiem visiem šķirņu raksturu lielumiem, bet kā centīšos vairāk pastāstīt par tām šķirnēm, kādās vietās mums primērojams, un varbūt mans viedoklis atšķirsies no šīs valdes saimnieku pieredzes un viedokļu. Bet nu, tas ir tikai normāli. Varbūt iesākumā par to, kā mēs izskatāmies Latvijā, kāds ir šis populārāko šķirņu un gaļas lielloku sadalījums par šķirnēm par gadiem. Ja, par šai tabuliņu ir cik par gan ir samērā pasīki, bet mēs ieliksim šīs prezentācijas, kas ir bijušas internetā, mājaslapā, konsultāciju centru, un varēs papētīt nedaudz smalkāk. Populārākā šķirna, ja? Kas tas par gaļas lielloku? Tā ir zīdītāja gos, buļi, teņas? Tas ir visi dzīvnieki, visi dzīvumu loku šoreiz. No ulītas līdz pats un gadiem? Jā. Tas tik vien tika? Jā, nu es ulīti pateikšu pa gadiem. Nu tur pa šķirnītēm kopā un jāsasumē kopā. Mums Latvijā, ja mēs runājam gaļas lielloki, gan dažādi vecumi, gan sievišķie, gan vīrišķie, kopā ir apmēram uz 200 tik 15 tūkstoši. Šeit ir sadalīts precīzi par šķirnēm. Un šie cipari ir, es raksturot, teiksim, vispopulārākie tomēr ir un paliek Latvijā šarolēja lielloki. Tā precīzā uzskaita, ko Dark Centrs ir teicis, šis ir būtībā no tiem, ganām kūkiem, tur man iekļaut iekšā šajos cipros visus mēžēs, tie lielloku uzskaitījums šeit, kas ir gaļas lielloku pāraudzības programmā. Tie, kas pāraudzīgi nevar, tie šeit iekšā šajā grafikā nebūs. Jāteic, ka viss lielākais īpatsvars Latvijā klaudzē tomēr ir un paliek šarolē šo lielloku, ko diktē tirgus prasības, ko jau arī runāja saimnieks. 2007. Gadā šo dzīvnieku skaits kopējais Latvijā ir bijis 4400. Pagājušā gadā uz šī gada 1. janvāru šo dzīvnieku skaits ir bijis 6700. Jāteic, ka otro vietu ieņem dažādi gaļas šķirņu uzskati. Kas manuprāt, nu, īsti pareizākais ceļš nebūtu, bet daudziem saimniekiem ir dažādi pieredzi, dažādi viedokļi. Latvijā šie gaļas lielloku ganāmpulki vienu brīdi aizgāja netai virzienā, kurā būtu bijis vēlams iet, jo vienu brīdi vispār neko pa lielloku gaļu nemaksāja. Un līdz ar to tad tās ir būtībā sekas, ko mēs šodien redzam, kad ir ļoti daudz šo te dažādu šķirņu krustojumu. Ja tajā 2007. Tie krustojumi skaits bija apmēram, krustojumi dzīvnieku skaits bija apmēram 2,5 tūkstoši, tad uz šodien jau šis cipars pārsniedz 6,5 tūkstoši skaitu. Viņš jau tuvinās gan rīkst īršķiem šarolē dzīvnieku skaitu, viņš maz tur aptuvē. Ja runājam par nākamo populārāko šķirni, tad tā ir visu laiku bijusē šiem šarolē dzīvniekiem Latvijā kereto.
Jā, un teleporti ir sākumā gandrīz bija līdzvērtīgi šis daudzums šiem šorulēšiem dzīvniekiem, 3200, tur pat 1000 mazāk. Bet ir tendence katru gadu teleporti šiem dzīvniekiem samazināties. Jā, droši vien, ka viņi ir netālis lēnaudzīgāki, un tas ir tas noteicošais apstākls. Tirgus jau nav pieprasīts. Nu, tirgus arī nav pieprasīts, jā, jo, ja runājam par šo tirgu, tad katrā valstī Eiropas nedaudz šis tirgus pieprasījums atšķirtas. Polijā, piemēram, ir ļoti plaši izplatīti šie limozīni, tirgu gaļas lielo, šķirnu lielo. Vācijā tie ir angusi un simentāļi un arī šaroļi, trīs šķirnas dominē. Igaunijā dominē Kereporta, Lietuvā ir tā situācija samērā raiva, ir gan Šarolē, ir gan tā šķirna arī kā Obrok, un arī ir simentāri, kā arī dažādi šķirni krustoļi. Tad Latvijā tomēr ir jāteic, ka dominē šī Šarolē limozīna šķirnas dzīvnieki ir dotā brīdī. Populācija ziņā pēdējā vietā no tiem, kas ir populārākie paudzē. Šogad 1. Janvāra bija 1600 dzīvnieku aktuveni. Un tendence ir palielināties angusi. Un angusi skaita palielinājums, var teikt uzreiz, kāpēc es tā ir. Tāpēc, kad Latvijā ir ienākusi iekšā viena dāņu kompānija, šis te CHV, kurai ir vienai pašai no šiem dzīvniekiem apmēram kaut kādu 1000 pietiek. Viņiem kaut kāds 700 pamatā jau šīs te zirgītāji govis un tad vēl visi tās teles un tie attaudzējumi kopējais skaitas precīzi šodien nevar nosaukt, jā. Bet ir vēl viena tendence. Ja 2007. Gadā gaļus ganāku pāraudzīgi veids lielāks saimniecības skaits, un tas jau bija tūk pie 800, tad bija tendence šim te pāraudzības esošo ganāku skaitu samazināties. Ļoti daudz man teicās, un ļoti daudz saimniecības arī novietē. Vispār tos te gaļus loku dzīvniekus, un tagad pateicoties dažādiem struktūra fondu līdzekļiem gan par tehniku, gan arī par to, ka ir latvieši daži ļoti kļuvuši patriotiski vai arī ļoti naudīgi cilvēki. Nezinu, kur likt savu brīvo naudu, vienkārši pilsētnieki sāk uzpirkt zemi pa Latgali. Un vienam otram, kas pilnīgi cilvēks lauksniecību nav saistīts, viņš ir uzpirktas pa 2-3 tūkstoši hektāru zemes. Bet tie gabali ir šausmīgi mazs, pusotru hektāru, 2 hektāru lielākais gabals ir kā 10 hektārs. Un arī šie cilvēki domā, kā izveidot šīs te gaļas lielopu saimniecības, bet principā mums apgrūti ir šī te saimniecības izveide, jo tie gabali nav monoli. Vienā vietā līdz ar to ir nepieciešams ļoti liels investīcijas, kaut vai tā paša elektriskā gana tūkšanē, tam katram mazam pletītam. Un tā doma ir tā, nu, redzēs, skatīsimies, ka būtu mēs konsultāti centrā konceptuāli, viņiem tas projekts esam uztaisījuši. Tā doma ir tā, ka viņi turētu kaut kur pie kaut kādā lielāk gabalā atvieglot tik nojumēšos dzīvniekus un tos laukus atļaut, mēģināt ielabot būtībā tās ganības, viņi arī būtu bioloģiski, bet ir bioloģiski uz ēklaksēt, taurīdziešu vairāk savāk paudzēt arī kaut kādu graudu un šos lopus turēt nojumēs, lai atgrīvot tik pūtīs, turēt intensīvāk un par cik tas vienā ganā pulkā arī mēs to pēc taisījām kaut kādām 320 dzīvītē govīm pamat ganā pulkām. Tā investīcija apmēra kaut kur stiepjās, lai to visu uztaisītu kaut kur aptumēļ, ja visi dzīvnieki iegādi kaut kur uz 3 miljoniem ar visām tehnikām, kas nepieciešams un elektriskiem ganiem. Tad, principā, to valsts atbalsts, ko viņš saņem pa zemi, jā, un arī kā mazāk labvēlīgais atpīdus un daudz tas, tad praktiski tā saimniecība varētu būt, ka tam nulēm atmaksātos apmēram 9-10 gadiem, reāli. Pie visu tā, kad būtu ļoti liels šis, kas īpēja dodas kāds. Nākamais jautājums ir tāds, kur tā saimniecībā, kas izveido no jauna,
kā panākt maksimālu pieņēmumus. Ja? Tā doma ir tās, ka saimnieks vispār domā, ka šeit uz vietas nerealizēt, viņam doma slēgt līgumu ar kaut ko, vai ko kaut ko pirējas, taisīt pašam savu klāt. Un nokaut, ka tas dzīvnieks ir izaudzis noteikti tajā vecumā, bet nevis viņam ir kaut ko kādos 300 kilogramos, bet vismaz kaut 780 kilogramos smagus buļus. Un saldēto uzkrāpšo gaļu apmēram uz 20 tonnām, un ar kuru projām vēstījums uz Vāciju vai uz Dāniju jaunu gatavu gaļu. Par gaļu ir gatava maksāt arī par lielo gaļu, kas ir izaudzēta pēc šī bioloģiskā metodē. Gan Turcija, gan Izrēla, gan visi šīs te Azijāku republikas. Viņi gaļi gatavo pirkti, kur gaļai ir savu veidu nosacījumu. Žēl, ka pastāst to braukā pa kautulēm, ja sāk vērtēt šos te gaļas kvalitāti un novērtē pēc svilu Eiropu standartu, jā, par visām šīm tauku slēmu klasēm un muskuļauku klasēm. Diemžēl jāteic tādi nepārāk labi vārti, mums ir ļoti cēmas vērtējums mūsu izaudzētiem vēlokļiem. Bet par to nedaudz tad vēlāk. Ja? Bet tā, apmēram, izstāst šī struktūra par tiem datiem, kas ir oficiāli pieejami mums Latvijā. Un, tagad par šķirnēm, par to, ko gribētu dzirdēt Rikārds. Ja? Tad šeit mums ir Latvijā uzskaitīti populārāko šķirņu gan sieviešu dzimumu, gan vīriešu dzimumu, gan arī šis skaits kopā. Ja? Viņi saskam principā to tabuliņu, tad mēs varam redzēt, cik tad ir, teiksim, tam pašam angusam govus ar telītēm kopā ir 1430, 184 vaisnieku kopējais skaits ar 1114, tālāk Herefordu. Tevas ar govīm, zīdītāju govīm kopā ir 2663 dzīvnieki, 294 buļļi, kopā netil 3000 dzīvnieki, tālāk limozīna telīts ar govīm kopā ir 1317, laisus buļļi 355, kopējais dzīvnieku skaits 1668. Pretēji Vācijā mums ļoti maz simentālu, gaļas lielokas skaits 310. Sievišķie dzīvnieki 94 vaisnieki, kopā 44 dzīvnieki. Nu jā, un par to, ko teicu, tad dominē Šarolē, telis kopā ar zīdītāju govīm ir 5680, 1046 vaisnieki, kopā 6726 dzīvnieki. Un vērts pieminēt ir šos te gaļšķīgi krustojums un dažādi šķīgi krustojumi, kuri būtībā arī gaļas lielopas akustot ar pienšķīgi, kā šeit XX krustojumi. Un gaļšķīgi krustojumi ir 5501 sievišķais dzīvnieks, 1153 ir laisnieki kopā 6654. Ja runājam par tiem XX, ir nezinās izcelsmes krustojumiem, arī to skaits īpatsvars ir ļoti liels. 4762 dzīvnieku sievišķie un 837 vaisnieku kopā 5600. Es saprotu, vai tie ir vaisnieku krustojumi un vaisnieku? Es saprotu, vaisnieku varbūt tikai iršķirnis? Nu, tur ir krustojumiem viņi arī bieži vien izmanto visu kaut kādu rīvumus. Tā kā kopā ir tas, bet ja mēs pavērtējam pastāvēt šo tabulu savādākā nedaudz griezumā, tad jāteic tā, ka drīz vairāk kā 10 tūkstoši sievišķās kārtas dzīvnieku telītas kopā ar zīvītāju govīm, mums Latvijā principā ir dešķinas dzīvnieku. Ja? Tas kopējs skaits dažādām šīm šķirnītēm, viņš nesasniedz pretī par to, kas ir dešķinas govi. Ja? Kaut kādā veidā, nezinām, apstākļi pēc, tas cilvēks ir aizgājis netēļu virzienā, kur gribās, jo ir tāda doma, un es nezinu, kā īsti ir, bet ir tāda doma, ka gribēja arī subsīdijas maksāt, ka kaut kādiem arī šiem XX krustojumiem, un arī tos XK krustojumus iekļaut tiešā cilvēkā. Tā bija ielu. Sāstrāt, lai XK krustojums, kam
Bet kaut kā tur tā doma bija tāda jancīga savu laiku pavīdēji, kas bija uzspiest no dažādu šīm te gaļas galopu audzētāju apvienības. Bija tas valmēks idejas, jā. Un tas man šķita, ka es padzirdēju to, ka man gribējās kreikt un reikt uz visām pusēm. Savu laiku arī pārmāju ar universitātes profesoru Daini Kairiši, ja, kad tā vieta no pieļaujiem rakstījām vairākus e-pas, kur uz Lospiem, uz lauksaimnieku organizācijas sadarbības pazina, padomu, paldies Dievam, tā lieta nedaudz visa tā kā pieruna. Tūkums grēku, kas bija uzcēlies, mēs tā kā noslāpējām. Bet cilvēkos no vienos griebrokļa un bieži vien ir tā nelaime tāda, ka piedarūgas zināšanas par dažādu šķirņu audzēšanu un par to pieredzi, kā tas notiek pasaulē, kā to audzē un kā to darīja. Ja mēs pastāvamies savu dzīvnieku, viņi nav slikti, viņi īstenībā atpaliek pēc augšanas rādītājiem nedaudz salīdzinoši ar šiem ārzemju dzīvniekiem, man būs arī tabulītas un nepārtiek šo dažu datu. Bet, protams, vienmēr var uzlabot kaut ko un vienmēr var izdarīt kaut ko labāk. Palielināt šo te ražību. Manā uzturē pilnīgi šķērsām no tā brīdī, bet tā varbūt ir patreiz vienīgā izdzīvošanas iespējama arī īsti nav ko pārmest šo te gaļas lielo paudzēšanu un visu to tirgu rokļo laukā Turki. Jo Turkiem mēs atrodam vienalga ko, kas ir sasniedz apmēram 300 kg. Līdz ar to mēs īstenībā kvalitatīvu lielo gaļu Latvijā nemaz paši neredzam. Vai nu viņi tiek atpakaļ ievest no kaut kurienes, vai nu mēs patērējam uzturā noslauktu vecu izbrāķētu govju gaļu. Un līdz ar to, vai tas ir pareizs, labi, nu, varbūt, teiksim, mēs esmu sentimentālis, ja šajās daudzās lietās un visi varbūt pasmīkmēs par to, es pieminēšu kādu padomu laikā. Padomu laikā saražo ļoti daudz Latvijā lielo gaļu, katrā saimniecībā bija ap 1000 un vairāk nobarojamo buļļu. Okay, viņi bija iegūti no Latvijas brūnām govīm, viņi bija iegūti no mēlēvējām govīm, bet šos dzīvniekus tomēr baroja no vietnē, viņiem pat nedēļu zāvēst, viņus baroja to skābību, kas ir paredzēta govīm, viņiem deva klāt graudus, viņiem deva mikrometrs, viņiem deva, kamēr maz teļu piena izvietotāja, govs pienu, un šie salīdzina pret viens otrs saimniecības, ja šiem dzīvesot pieaugumiem, Latvijā šie paši piena šķirņu būlēni dienā vidēji pieņēmās par kilogramu, apmēram par 1000 gramu. Ja, ja šodien paskatās šos dzīvesot pieaugumus, nu, bieži vien ir tā, ka nu, vasarā viņš pieaug, ziemu viņš pārziemo, nosvaram pavasarī, viņš zaudējis 20 līdz 100 kilogramu savu dzīvnieku. Ja. Vai tas ir prāta darbs mocīt lopu, jā, kad, nu, manā uzskarē tas pišķiņ tā, nu, atšķirās viedokus no daudzu šo te gaļas lielo paudzētāju viedokļu, jā, un šeit es arī paņēmu datus no lauksaimnieku datu centra, šeit ir, kas ir interesanti šajā tabulā, kāds ir dažādām šķirnītēm šo te teliņu dzimšanas svars, kāds ir atšķiršanas vecums dienās, ja, un kāds ir šis te pieaugums, ja, kāds var atšķirt. Un tā es pareikināju pilnīgi vienu ailītu klāt, kāds tad mums Latvijā ir šī te dažādām šķirnītēm šis te pieaugums. Ja. Aberdinga mums 850 gramu dienā tika vidēja šajā vecumā pieauga. Beļu zilās ļoti maz dzīvnieku 700 gramu, kurai vajadzētu, manuprāt, pieaugt vairāk. Tālāk galovai, kas ir pilnīgi ekstensīvi šķirni 687 gramu kailāna, mežot lopijā uz kilogramu 600 gramu, rupi reiķinot hereformu tūk pie kilogramu, limuzīnas kilograms aptveri dienaktī par salēras dzīvniekiem datu nav, jo tur ir laikā tie tikko tagad nesen pagājušajā gadu dzimuši un tie vēl nošķirt nost. Par simentālu vislabāk ir pieauguma ar visu to, neskatoties to, ka dzīvnieku skaits ir ļoti mazs, 1262 gramu.
kas būtībā ir, par šķiem ir raksturi, pastāstīšu vēlāk nedaudz, kas būtībā ir gan piena, gan gaļas tipa šķienas zilnieks un universāls lopas ar dažādām šīm te līnijām. Par šarolē, kas būtībā būtu ekstensīvi šķiemē, ir kilograms, tad līdz kilograms 100 gramu dienā pieauga, arī šveicis brūnā, arī konkurē savā starpā simentā līnija pirmo otro vietu, tirols pelētā, arī tu pie kilogramu, un tad jāteic, kāpēc tad nu ir tāds laikā atrast, kāpēc arī tie gaļas krustojums, un tāds arī krustojums dzīvniekiem, šis dzīvnas pieaugums diennaktī ir kilograms 59 grāmu. Tā kā ten šī te dzīvesvara pieauguma, tad būtībā ir arī izskaidrams, kāpēc to krustojumu dzīvnieku gaļšķīnu lielokļu ir tik daudz. Jautājums, kāpēc šos dzīvnieks krusto un ko šādi te gaļšķīnu krustojumu grib saimnieks savā ganā pulkā panākt. Bieži vien runāju par šo selekciju. Saimniecības nākas redzēt dažādas brīnumus. Ja, viņš sakrust, ko Latvijas zilo ar Latvijas bruno un Latvijas zilo kā zīdītē. Pilnīgi ar gaļas lielokli nesaistīts fakts. Ja. Tā daži eksemplāri Latvijā mēdz būt. Ja. Tālāk, ko jūs gribat panākt tajā gadījumā, ja jūs šarolējat elīte uzlai govī, uzlaižat virsū simentālu bulu, ja, kas ir ekstensīvs šķirnes, atrastot ar vidēju ekstensīvu šķirnes. Nu, intensīvu šķirnes ar vidēju intensīvu šķirnes. Labi, ok, vairāk piena, bet tad ir jādomā atkal kā, kad aiziet uz muskuļu masas pieauguma, tad jāveic atpakaļ virziet krustošanu. Ja. Ko atkal īstenies nedara nākamā reizē, viņš šim krustojumu dzīvniekam uzliek virsū angus vai vēl kaut kādu brīnumu vai kailandu virsū. Ja. Uztājas eksotiku, ja trīs krāsēm un četri krāsēm šo dzīvnieku. Jo viņam ir skaists izskats un tādā veidā vēl turists piesaistīt klāt. Tāda bija argumentācija man, kad es runāju to saimnieku. Ja. Tā kā brīnumi nāk laukā dažādi, un bieži vien es ko ar to ir tevi, es nepārtinu cilvēku, par viņu centību, par to, ka viņš ir audzinājis šo lopu. Ja. Bet es gribu teikt to, ka bieži vien cilvēkiem nav zināšanas par to, kā tā veidā ir veicama selekcija. Un tagad tajā ganā pulkā, kurā būs sakrustot savā starpā 2-3 šķirni dzīvnieku, lai aiziet atpakaļ tīrā veidā selekcijas laikā uz tīru šķirni, uz to dominantu, uz tām pazīmēm, kas būtu. Vai vismaz 20-30 gadu un ārzemēs cilvēki, kas pieselīgs ir strādājuši un pavadījuši visu savu mūžu, lai izveidot šo šķirni, kādu mēs pazīstam ar tām īpašībām, kāds tas lopas mēs audzējam tagad. Nulī. Tas tāds mazs ieskats par to, ko mēs redzam Latvijā no oficiālajiem datiem. Droši vien, kad ir daļa saimnieku, kuriem tie cipari ir labāki. Ja? Un daļa ir tā, kas arī šos tur idejos Latvijas rādītājas republikas neiztur, kam arī viņi ir sliktā. Un tur mēs uzreiz gribu teikt vienu savu laiku, kamēr es stādēju privātu praksē minēt vietu piemēru. Arī tā kā Rikārds Cipri kops projektu caur šo te valsts atbalstu savu laiku arī man viens pazīstams cilvēks, nu jau cenu lausniecībā es viņš nav saistījies, tad gadus 5-6 vadā turists uz ārzemēm brauc pa autobusu šoferi, jo viņam tas bizness bija interesants. Iesākumā viņam bija 20 slaucamās govs izslaukumu, priekš 15 gadiem atpakaļ samērā labi, apmēram 8000 slaucam. Kas ienāca prātā, nezinu, kāpēc, bet tas govs viņš samainīja pret zosim. Tas zosim katru vakaru aizpildēja kāds kilometrs 4-5 projām, jādzen mājās, to biznesu pārmainīja pret gaļas lielopiem. Tad bija iespēja saņemt šo te valsts atbalstu, nopirkt kā 16 rūksnes telas. Un, lai to visu izdarītu, paņēma bankā kredītu un nozādīja 5 hektāru mežu. Mēs sataisīt parotavus, jo tehniku vajadzēja klāt un viss, un tas pamata ieguldījums bija ļoti liels. Tad pēc tam, lai to biznesu uzturētu, tie gaļas lopi neaug nekādā veidā, viņš nopirka iesākumā 20 kazas, pēc tam viņš nopirka papildus klāt un bulēnus pārdevu. Vēl un beigās viņas kazas ganā būs izaugītas 140 slaucamām kazām. Nu, tirgoja Andelē sieru un beigās izdomāja, ka to sieru taisīt, tas ir ķētīgs darbs, jāved piens, jāpārdod līdzišķi.
viņi maksā 25 centi, tad jau ir pats klāsts, jo viņi brauc pašu pakaļ 23. Es viņu teicu, pa divu kapteikām es savu transportu redzēju uz Jelgo no Tukuma rajona. 120 km apmēram bija pa pāris dienām. Nu labi, nu tam kas kopīgi viņam gāja, to piemu sievi, kā pārdēja pašam prieš maijas un bērniem sieva iznāca, bet vairāk nekam neiznāca. Vienā jaukā dienā beidzās kredīta atmaksas termiņi, un lai banka pilnīgi visu neapīlētu, viņš to gaļas lielo ganāku pārdevā uz Daugavpils rajonu zemnieku saimniecību zālītēm. Uz to savu kazu ganāku to kaut kādu gadu paturē pārdevu uz Talsu rajonu, kaut kādu vienam arī saimniekam. Tādā veidā nosadzētu banku parādes. Ja tā saliek visu kopā, to viņu lauksniecības biznesu, bankas kredīti ir pa nulēm, no īpašuma zaudētu 5 hektāru meža, īpašumā palikās tehnika, ar kuru vairs, kas ir jau bija tiem gadiem, jau paliekot, un īsti vairs nav, un kas brauc, un īsti nav, ko strādāt. Man negribētos, lai jums, kas jūs arī klāt esat šeit, nebūtu jāpiedzīvo ļoti rūkšu brīži, ja kā vienam otram ir iznācis ar nepārdomātu saimniekošanu. Ja runā par šiem te ganāpulku lielumiem, tad mans uzskats ir tāds, un parunājot arī ar daudziem saimniekiem, ka 50 zīdītāju govis tā ir nepilna laika saimniecība, kā tu uzskati dāņi, ir jāstrādā papildus vēl klāt pēc algotas darbus. Tas ir labi apmaksāt un nulē nostādītas kovīs. 50 zīdītāju govīm var izbraukt tīri pa nulē pie patreizējās cenu politikas un situācijas. Nopelnīt tīži neko nevar. Mēs pareiknājam tīri matemātiski, jā, neņemot ļoti daudz un arī visu faktors. Un principā vidēji, lai tu varētu 4-5 cilvēki ģimeni izdzīvot, katru mēnesi vidēji vajadzētu pārdot 10 bulišus. Un tas nozīmē, ka šim ganāmpulkam, lai tu varētu būt kaut kādu peļu un dzīvot, teiksim, cilvēku cienīgu dzīvi, jo tādā mēs nedzīvojam lielākā daļa, vajadzētu būt ganāmpulkam no 250 zīdītāju govīm. Tāds būtnes lielu, ar ko varētu rēķināt, ka par kādus lielo paudzēšanu ir nostādīt kā biznesu. Ja, protams, ir daudz vēl citas nozares graudas, pārdod vēl kaut ko. Jā, tā ir ļoti laba lieta, nobarot cik graudas, nobarot tās platības noganīt, ja, kuras grūti apstrādāt. Ja tā ir piena lopkopība, var turēt kā papildus nozara un izbarot, teiksim, šo te govju atlikušo parīgu, kas ir sagatavot govju. Bet tad uzreiz jādomā par to un jāizmirst ir bioloģija, varbūt jāatsakās ir no dažām subsīdijām kaut kādām. Ir jāpareicina līdz šīs te ekonomiskais apsvērums, kādā veidā saimniekot, kādā veidā izveidot šo te saimniecības modeli. Jo Kandavā kaut ko es jums mēģināju taisīt gaļas sadalas cehu cilvēku pāris saimnieku kopā mēs tiek pagaidām, cik es tā jūtu īpaši nekas no tā pasākuma nav iznācis. Principā gaļas lielo pražošana ārzemēs, es arī savu laiku tās 4 gadus atpakaļ pie Vācijā, nodaugāju pie Vācijas, tām zemniem saimniecībām. Viņi organizēja nedaudz savādāk, kā mēs Latvijā to darām. Vai viņiem ir noslēgt kaut kādu kontaktu ar ārzemniekiem, pamatā tā ir tie ar Arābu Emirāti apvienotie, kur atbraukt šeit un noskaidrot viņu naudu, nokaut saprast un aizvēt projām, lai no visticamāk automašīna aizvēt projām sasaldēt jau saprasēt vakumā gaļu, un viņiem atliek tikai šeikiem uzlikt vai pagatavot atkal produktu. Tas ir viens veids, kā viņi pēlē zemnieku uz to. Otrs veids, ka viņiem ir noslēgt kontrakti ar viesnīcām, kurās pamatā uzturas ārzemnieku. Un paru ārzemniekus. Vislielākie šīs steigļu sēdzēji tomēr jums paliek Amerikāni. Viņi to izzinājuši, un viņiem Vācija pietiek neskaitāms reizes lielāk iedzīvotājs skaita nekā Latvija, kas mēs esam nepilni 2 miljoni tikai salīdzinot par to, kas ir Vācijā paši cilvēki. Mums visu laiku nebija lielo garu sēšanas tradīcija tādā izpratnē, kā mēs to saprotam šodien. Es labākā gadījumā lielo kādu iestrādēju mani potmetē vai desā. Pamatā mēs visi esam visu laiku bijuši cūkētāji. Mums dzīve ir piespiedus ļoti savādāk ir mainīties savādāk. Līdz ar to
pārdodot šo te gaļu jau kā safasētu, zemnieks būs lielāk šo te pievienoto vērtību par to, un tad tie 2,5 lati, vai 3 lati par to gaļas kilogramu, es viņu pārdodu par 12 latiem vidēju kilogramā, ja man neko neizsaka vēl. Tad es esmu savu naudību nopelnījis, spēju samaksāt strādniekam, spēju samaksāt par pakalpojumu. Nu, lūk, tā tāda ieskats par to. Tagad par to, jā. Piedās tabulis varēja? Varam arī, ka tabulis, bet ir man vēl viena tabula, ko es gribētu izstāstīt. Ja? Šeit šie dati, kas ir šajā te, kur ir gaļas lielloku vidējo ražību Vācijā, tie dati ir 4 gadu veci, ja? Viņi nebūtu īsti korekti, jo Latvijā man ir paņēma pagājušā gada dati īsti salīdzināt. Ieskatām vienkārši video parādīt jums to, kad man iedeva viņus savu laiku Vācijā būtotas inventā laudzētā apvienība par to, ko viņi bija savākuši par Vācijas četrām provincē. Par visu Vācijas savienāli, jā. Bet tā šķirns, kas viņiem ir, nu, 4 izplatītākās Vācijā par Amberdīgu Angus, jā. Vācijā dzimšanas svars 36 kg, mums 34 par 2 kg, principā Latvijā tevi dzimst mazāk, jā. Limozīnas 38, 37,6 apmēra vienādi, simentālē 42 teļu dzimšanas vairs Vācijā, mums 39 mazāk pa 3 kg, šaroļiem 46, mums 41 pa 5 kg mazāk atšķirās vidēji, tā atšķirība būtu apmēram par 3 kg uz teļu dzimšanas svāru. Ja mēs analizējam un padomājam par šiem, to, ko es redzēju, tad Vācijā, sēklo un lecina, viņi būtībā teļas ar lielāku dzīvesvaru nekā šeit. Ja, un līdz ar to tas teļu dzimšanas svars viņiem ir lielāks. Nu, nebūs gan tā. Viņiem nav ziņas. Jo, arī, bet es pateikšu arī otru faktu par to, kas notiek Latvijā, par to, kas notiek Vācijā. Es principā braukāju pa Austrumu Vāciju, Bavāriju un līdz Berlīnē apšā. Par to malu arī nedaudz uz Francijas puses, un es gribu teikt to, ka Austrumu Vācijā viņiem ziemas tā patās ir apmēram 15 un pēdējais ir arī līdz 20 arī notīt, bet tas būtiskāk atšķirības tarp Latviju un Vācija ir tā, ka vācieši kamēr siltā sezona līdz oktobrim šos lokus tur apmēram līdz pusnovembrim laukā, un jebkurā vietā, kur viņš būtu, viņš ziemas laiku līdz pavasarim, kamēr nav nokusis un nožūs viss pālūdeņi, tur kūtiekšā un baro skrabrību un piebaro visu šo zinnieks ar graudiem. Un tā ir tā būtiskāka atšķirība starp Latviju un starp Vāciju. Jo Vācija skaidri un gaiši pasaka, mēs neesam, ja mēs zinām, mums tas bija apmēram 30 gadus atpakaļ, arī Austrumu Vācija, mums tas bija 30 gadus apmēram atpakaļ, kad arī mēs šos gaļas lopas ziemā turējam laukā. Pirmais mīnus, ka viņi pavasarī ļoti izmīgi ganības un līdz ar šo zaudēja zāles kvalitāti. Otrs ir apstākums būtiskais no tā, ka dzīves laikā tomēr dzīvniekam vajag vairāk barību, viņš patērē vairāk enerģiju, un tā pašā laikā viņš zaudē dzīves. Mēs neesam tik pagāti, lai mēs vidējus katru lopu zaudētu no 60 līdz 80 kg dzīvesvaru. Ja mēs viņu esam izaudzējuši, tad mums tas dzīvesvars ir jāuztur un jāsaglabā. Un šeit no Latvijas domas ar to filozofiju kāda ir vāciešiem zūd. Ja? Un Vācijā bieži vien ir tā, ka viena liela daļa, apmēram 60% saimniecības, viņiem ir gan piena, gan gaļas, ja citiem vārdiem sakot jauka pipa saimniecība. Ir govis, kuras viņš tur vienā kūtiešiem nobrojumiem govien, un iegūst pienu, un tie pamatā ir simentāli šķirnes dzīvnieki, un slauc apmēram vidēji 7 līdz 8,5 tūkstoši, un tos bulīšu visus un patur. Un nobaro ar to barību, kas paliek goviņu pār, ko govs neatrēja. Līdz ar to viņam principā ir bezatkrituma apsaimniekošana šeit ir sagatavotāji rupie lobrītāji. Tās telītes, kas viņiem it kā tīri, tas dažādiem vērtēšanas parametriem neiztur, viņi arī nobaro un viņas atstāja gaļā. Un labākie bolīši viņiem tiek pārbaudīti un tie aiziet šķirnes dzīvnieku stacijām, kur tālāk tiek atlasīti kā vaisinieki no daudz no saimniecībām, kur tiek veikt cilvēks ļoti cītīgi. Un tie sliktākie, principā, atnāk uz Austrumu Eiropu, kā šķirnes vaisinieki, un tie ļoti sliktie, tie aiziet daļai. Ja viņš ir kaut kāds pilnīgi plēns ar redzamām pazīmēm, kaut kādās dosim nokļūt. Tāda ir apmēram tā vācieša politika.
jo tie pilnīgi izcilākie vaļstinieki, viens otrs maksā 20, 30, 40 tūkstoši eiro, un tie aiziet uz Ameriku, uz Franciju, taisa skaitā arī uz Izraeli. Tu pērk cilvēku ļoti, ļoti augstvērtīgs dzīvnieks, un tādā veidā cenšās to savu genofondu uzlabot. Kāpēc to saku? Jo es tikos ar vairākām šim te šķirnes dzīvnieku audzētāju organizācijā. Ja, un viņiem ir izstrādāt valstisku programmu, kādā veidā saglabāt šo ģenētisko materiālu ļoti augstvērtīgu, kādā veidā teiksim, aizsargāt savu zemniekus. Ja runājam par tām gaļas cenām, ja tu gribi plašu patēriņu pārdot šos dzīvniekus, tad Vācijā 4 gadus atpakaļ vidējā gaļas iepirkuma cena bija par dzīvesot 3,8 eiro. Nemaz tik pārmērīgi augsti, bet par dzīvesot jūt. Un tās cenas viņiem ir atkarīgas no tā, kādā pavalstī, kurā cik labi ir padarījušies vai no graudaugi, vai zāle, vai atkal šis te lopu daudzums blīlis ir lielāks vai mazāks. Jo vācieši prognozē, ka viņiem pār, tā kā uz aizpagājušu gadu būtu bijis lielo gaļas deficīts ar valstī, un līdz ar to tās cenas varētu bišķiņ arī paaugstināties un kā uz augšu. Tā pašā laikā viņi ir stipri iecietīgāk pret mūsu cilvēkiem, Viņiem Elbas krastā zem pilku var stāvēt 80 dzidītāju govju sailēšu ķirnas ganām pulks, radāties par Eimas upu vai par Elbas upu. Cilvi nožobots elektrisko ganu, kur pavēc saimnieks apakšā salu brūlis, skābarības brūli. Un tur ēd cilvēki, ja papriecās, ka skaisti lopi, jā, un viens arī esmu visu nesiet. Par to nesu, kā mums liek ievērot daudz dažādas lietas. Mums bieži vien tā lieta, manuprāt, tiek pārprasta, ka mēs izsiemies pārāk lielu centību ievērot šo te likumu. Likumu ir jāievēro, bet mums vajadzētu ievērot mūsu saprāt robežas. Nu, lūk, un kāpēc tie teļi ir lielāki dzīves ar pieaugumu, mēs it kā izrunājam, ja viņš piedzimst lielāks, Latvijā, kur es esmu pastījies arī tādā Baltika divu projekta iesakā, man nav līdz galāks apkopot šeit dati, es nevaru precīzi jums noprezentēt, bet tā tendence ir tāda, ka teļītēm vai govīm, kurā piedzīves teļi ar nedaudz mazāk dzīves var pieaugt, nu dzīves, tas dzīves var pieaugums ir lielāks, atšķirot nost apmēram 7 vai 6 vai 8 mēnešus. Tie teļi, kas tu piedzīvis, tad lielāku dzīves svaru viņiem pieaugums, tajā pašā laikā ir mazāks, un viņiem arī tas svars ar kāds viņš ir nostiet mazāks. Izskaidrot, tur arī būt ļoti vienkārši, ka lielāks teļš samlaca to govī mazāk piens, parādās jau līdz ar to viņi nepieauga tā, kā viņš, teiksim, pieauga savādā. Un otrs izskaidrojums ir tam, ka bieži vien varbūt kādā saimniecībā kāds dzīvnieks tiek aplicināts par agru. Ja, tad viņš nav pietiekoši izaudzis, jo gaļas lielokļi ir būtiski ievērot to, lai noteiktā vecumā dzīvnieks būtu sasniegts noteikti savu dzīvesvaru, lai būtu izaudzis, lai viņi būtu stipri skelets. Tad būtu viss normāli. Tālāk par šīm te šķirnē, kāds dzīvnieks izvēlēties. Nu, principā jāteic tā, ka tā nu būtu katra saimnieka brīva griba, bet es gribētu vērst uzmanību jūs uz to, kad Šos te gaļas lielopus iedala vairākās tādās kā trīs grupās, pamat ekstensīvās šķirnītes ir no tām populārākām, kur mēs pazīstām galvovēs Highlanders un Sailors, dzīvnieki intensīvās šķirnītes, limozīnas šarolai, beidz zilā lietu lai realizēt šos te obroku dzīvniekus. Pārējais tipu šķirnītes ir Angus, Tirols pelēkā, Švits, Hereford, Cimentā un Mongolijā. Šis te pārējais tipu šķirnes ir būtībā piena un gaļas tipa dzīvnieki vai gaļas un piena tipa dzīvnieki, kur izmantošana bieži vien saistās ar diviem virzieniem, gan piena iegūt, gan gaļas iegūt. Jo varbūt tas skan drastiski, bet man šķiet, ka bieži vien mēs gribam dzīvot viegli un domāt, ka lietas notiks paši pa sevi. Ja ir piena ferma, protams, tas darbs un ieguldījums ir vajadzīgs ļoti liels, jo katru dienu, es no divreiz dienā tās govis ir jāizslauc, viņām ir
regulāri mēslu jānotīra, ir jābūt labākas kvalitātes barībai, ir jābūt kārtīgi un daudz mēs spēkbarības. Gaļas lokumu mēs esam paraduši to, ka mēs palaižam vasarā zaļā pļavā, apskatāmies, kā dzīvo, samamurējam, uz ziemu sagatavojam skābarīzmu sienu, nodrošinām vietu, kur padzerties, kur pakļauties kā noļuģi no vēja. Un tā mēs to ziemu pārlaižam pārdzīvošie lokumi. Un tad jāteic tā, nu, nē, nu var tā dzīvot, jā, tā dzīve varbūt tam saimniekam ir vieglāk, jo te ir pie mums, varbūt tas ir apzināts politikas rezultātā, varbūt lielās globalizācijas politikas rezultāts, tas ir, kad diemžēl jāteic, ka tās saimniecības, kas sevi nostādījuši labi, tie ir palikuši labākie eksemplāri laukos, kas dzīvo, pārējie laukos, kas dzīvo, ir viena daļa vai neveiksmīniek, vai stikta padzētas dvēseles, kurām īsta un mieru likt sev. Un tad viņš pastrādā pie viena nedēļa, pastrādā pie otra nedēļa, un īsta arī darba spēka normāli arī sāka grūti atvērst un palikties. Un tāpēc arī tā situācija droši vien kāda izveikojusies. Ja runājam par šīm ekstensīvajām šķirnēm, tad tās būtu būtībā tās, ko varētu palaist šajos dabas fonda rīkojot veidotajos projektos vietās, kuras ir ļoti grūti lauksaimniecība apstrādājumus. Tie varētu būt kalni, nogāzes, krūmi, meži, varbūt arī kādreiz mitrākas vietas, šie dzīvnieki ir mazprasīgāki, un viņi to savu darbu kaut cik padarīs, bet tur arī jāskatās, ka uz noteikti hektāru daudzumu, uz noteikti daudz tās rupjās lobarības bāzes, ir jābūt noteiktam dzīvnieku skaitam. Un to, ko mēs redzējām, ka dabas fonds ir savos projektos arī ierīkojuši šo te beidzinājuši šo dabīgo noganīšanu, pļauju, kur nepļauju, kur nevāc lobarību, bet kur palaiž tikšos līdz dzīvniekus. Un jūs izmanto kā pļāvi, zāles pļāvei, no krūmvies, gribot vai negribot, visu zālu viņš tāpat tās neapēr, paliek kaut kādu pāri stublāji, biežāk šīs te ganības paliek nekopīvāks un pārņem kamola zāli ļoti reti, apakšā mazā zāli neaug nekādu. Baltālušanas viņa ēst, negrib viņa apēd kārpus, viņa apēd apšaklašs, un tik un tā gribot vai negribot šajās pļavās ir jāpārbrauc traktori pāri, viņa jānopļauj šī zāli, tās mēsli čupus ir jāizlīdzina, ja negrib. Lai tur būtu izskatījos, ka kara laukā un krumbriez arī tie baltālušņi jāpazāģē, viņš viņu taimam jāpazāģē. Jā, un tā kā man šķiet, ka arī tāda veida saimniekošana višiņi kaut kur šķiet atlaka. Ja šie dzīvnieki stāvētu kaut kādos tabas rezervātos, kur viņš sadzīvo ar citiem dzīvniekiem, kā, teiksim, ir ievesti tie konju zirgi, kaut kādā akadēmijas pasasals pļauja, jā, viņi apēd, bet šogad ir atkal otra galība. Lai novērtētu šos bioloģiski vērtīgos kaut kādas zālājas vai dabīgās pļaujas, viņus būtu neloģiski novērtēt. Šogad ir ļoti vietāja vasara zāla augus, kurā vietā ir tur, kur kādreiz pat viņa augus nav. Un līdz ar to šīs gads nav tas, ko varētu ņemt par tādu atskaits punktu vai periodu. Pateikt, jā, šajā teritorijā es varu ielaist, teiksim, 100 lopus un mani viņam pietiks. Ko darīsim nākošā gadā, ja gadījumā tā zāla neizāk? Tur jau pārādīs citur kaut kur, vēl kaut kāds eksperiments taisīs. Ja, tā kā būtībā nav veikt tādu normālu pētījumu, kas parādītu, cik kaut kādās aizsargājumās teritorijās šādi dzīvnieki būtu palaižami, lai saglabātu to dabīgu ainu. Kas attiecas par intensīvajām tīpu šķirnēm, tad šeit nu, būtu jāteic tā, ka es to arī droši vien izdarīšu arī šī projekta ietvaros. Mēs esam paņēmuši zālē paraugu šeit no dažādiem laukiem un tos izanalizējuši, par kuriem es vēlāk arī runāšu šodien. Ir pašreiz saimniecībā sagatavot skābrību, kur ir fermentācijas procesā. Viena bedra kaut kāds 3 nedēļas fermentēsies, otra bedra fermentēsies kaut kādu nedēļu apmēram. Jāpagaid nedaudz laiks, kamēr tā skābrība nofermentējās un paņemsim skābrības analīzes. Un es pārunāšu ar saimnieku, kādas tad viņam ir tās barības devas. Un es sataisīšu vēlamās no savu viedokļu, vai viņam būs pieņemams manējās vai nē, tas ir cits jautājums. Bet varbūt, ka man tomēr izdosies novienoties par to, ka pamēģināsim vismaz kaut kādreiz papīru uzlikt, cik izmaksā tas, kā
notiek tā lobrība, cik ir vajadzīga apkuram, kā tagad ēt jau otrā, un cik tas viss tā parīgi izmaksā, un cik viņi izmaksā tajā variantā, ja mēs turētu naudzēt viši intensīvāks. Ja? Es pateikšu, ka pēc tā intensīva audzēšana, intensīvajām šķirnēm, ir labāk parošanība nepieciešana. Šie dzīvnieki paši pēc sevis, intensīvi šķirni dzīvnieki, ļoti liela savā dzīvesvarā, ja kopēja paņēma visu šo te grupu un parasturot. Viņiem ir nepieciešama lielāka šis te rupjās palības apjoms jāpēr, un viņiem ir arī nepieciešama lielāka enerģija. Un, viena lieta, ko viņš ir adrenalizs, man vajadzīga šī te kokšķiet, otra lieta, man vajadzīga ir enerģija. Arī piena ražošanai, bet viņam vajadzīga ir enerģija, lai viņš uzstāt pietiekami lielu taupu slānu. Tas gaļas lopu audzēšanas priekšnosacījums ir tāds, ja mēs paskatītos uz šo te, lai šie lopi neciešas ziemā, ja mēs turam tādos apstākļos. Jo dzīvnieks labāk uzbarots un treknāks aiziet uz ziemas periodu, jo viņš ir veselīgāks. Viņš ziemas laikā nusilvinās savus liekos taukus, bet tas viņam necietīs savākā veidā veselību pavasarī, viņš pēc dzemdību mātāk atžīvās. Ja mēs šos dzīvniekus palaidīsim uz ziemu novaināt, un te ziemas laikā vēl vairāk izkāmēs, un nekas pārāk viņš no tā viss nesanāks. Nu lūk, un tagad nedaudz par šīm te šķirnēm, par tām, kādā veidā šīs te šķirnes ir radušās, un kā virto populārā to šķirniņš ir raksturu jau. Konkrēti šī bilde ir nākus no Igaunijas. Igaunijā Kereforda ir ļoti populāra, un viņi tur šajos dabas parkos vai meža platībās ļoti liels skaits šo dzīvnieku. Mešiņam būtībā ziemā, es palaukošu arī Rikārtu, ko redz, meša būtībā šiem gaļas lopiem ziemā kalpo kā māja, kā aizmeža. Pirmkārt, mežā viņam augstums, šī augstums starpība ir mērķis, mežā būs iekšā apakšā no krūmiem pa mežu dzīvot būs siltāk nekā, ka viņš dzīvos uz lai lauku vai kaut kādā no vietā. Un līdz ar to, tajās atvērtajās pļavās kaut kur, lai mežu malās aizved noliet parīgu, šis lopis ļoti labi pārziemo, un viņi arī iemācās sniegais, un viņi arī piekrūst pie karnāk vietā, ko viņi ēnas salstoši ūdeņi. Un arī šajā saimniecībā tā ir ierīkots, ka ūdens nav daudzās vietās aizsalstošs, un viņi pacēlās. Šķirnība pat par sevi ir Hereford izveidot Anglijā, jo pats sports un viss lietas ir par to, ka šie jau nosaukumi šķirnes, ka tas nāk no Anglijas. Vidēja lieluma ir šie te gaļas lopi, apmatojums parasti sarkana brūns ar baltu galvu, baltu kaklu daļu, baltu vēderu, un arī tās slotiņa un skaudzes daļa neaizbūt šie te dzīvniekiem baltu. Pirmā atnešanā stelītēm ir jāplāno apmēram 24 mēnešu vecumā, un pieaugušu buļus var svārstās ar tonu no 900 līdz kaut kādiem 1150 kg. Govu svars ir apmēram 675 kg, ko mēs varētu salīdzināt ar tādu tipisku Holšteinfrīzes mēlēto govu, viņas apmēram ir tikpats mans. Tenu dzimšanas svars attiecībā pret govas dzīvmasu ir vidējs, vai pat es gribētu teikt mazi. Deliņa dzimis mazi, līdz ar to Hereforda šķirņa dzīvniekiem ir samērā liela atrašanās. Vienīgais, kas viņam var būt salīdzinot pret piena šķirņa govīm, ir lielāk, šī taisa būdiņa rādīšu paziet teļiem, ir šī te pieras daļa platāka. Līdz ar to, ja to deliņa dabū varbūt nedaudz kādreiz zemdībās piestiet, ja tad iespūst varbūt kādreiz šī te tieši pieres tā ragu josa, ja jau tā ir šie Hereforda dzīvniekiem platāk. Tālāk, pie priekšu pleciem, pie krustiem viņi nekad nespūst. Jā. Bija arī, teiksim, varianti Latvijā ar šo Hereforda gaļas tipu lielopus, lika virsu Latvijas brūnajām gotiņām vecajām. Jo nezināju īsti, kas tās ir par šķirnēm. Tas viņš notika apmēram 15-20 gadus atpakaļ. Tagad beidzot ir cilvēki sapratuši, ka tas Hereforda šķirnes lielops tomēr ir gaļas lielops, un viņš daudzamai govī īsti virsū liekams nav. Ja grib veidot, pārveidot piena ganāmpulku uz gaļas ganāmpulku, tad
šis ir viens no variantiem, kādā veidā teritorija var pāriet, sēkot šīs te pienu govis ar šiem te gaļas tipu lielokļiem. Tālāk liekot jau pēcnācējiem citu gaļas šķiegumu virsū. Tas ir veids, kā pāries periodā 3-4 gadu laikā pāriet uz gaļas lielo ganātību. To gan varētu tādā veidā, ja tas mērķis ir izmantot. Par gaļas kvalitāti jāteic, gaļas kvalitāti atkarība no tā, kādā veidā jūs padosiet. Galvējuši šķirne. Jāteic, ka nu ļoti maza dzīvnieku buļļiem svars ir no 650 līdz 850 kg. Govīm 450-550 kg. Teļu dzimšanas svar ir neliela, 28-32 kg. Dzimus pieaugums no pusi kilogramu līdz 800 gramiem, tad ir ļoti labi. Atnešanās pirmo reizi ļoti vēl 3-6 mēnešu vecumā, jo viņi paši ģenētiski aug ļoti lēni, šie arī lēni audzīgi loki. Par barību. Barībā maz izvēle līdz ar to, viņus var, līdz ar to šos dzīvniekus var turēt. Ir ne tik labi stupjās lobarīgi bāzes. Un kas ir interesanti, ka tautiem šiem dzīvniekiem ir samērā kaļīgs un mazs tautas lānas, bet tā arī viņus tā ir valsts, kurā vietāts ciet. Nu, lūk, par mūsu populāru latviešu ģirni, kur izveidot Francijā šādā laika valstī jau 878. Gadā apmatojums ir balts, visi zināt, Tādreiz arī krempkrāsīgs goju dzīves var spjaugu šiem dzīvniekiem ir 80-90 kg. Buļu dzīvumās 1200-1400 zinu atsevišķi eksemplārs, man arī tur šīs dzīves var sasniegt 1700 kg. Apmēram 6 gadu vecs bulls. Nobarojumu buļu svars 16-22 mēnešu vecumā 500-700 kg. Bet Pie labākas barošanas 10 mēnešu vecumā šie buļi var sasniegt 500 kg, 600 kg dzīves. Telītēm 20 mēnešu, 36 mēnešu vecumā 500-750 kg dzīves vars. Jāpēc reiz arī tā, ka ātrāk par 18 mēnešiem, 20 mēnešiem šīs šarolē Tēles nevajadzētu vecināt. Jā. Viņai ir jāizauga. Viņai ir jāuzņem pietiekoši dzīvesvars liels, jo šiem te dzīvniekiem dzīves ļoti lieli teļi. Cevišķi bullīši 46 kg. Ir pat bijuši atsevišķi gadījumi, kur nācies piepalīdzēt dzemdībās, kad taču piedzimst pat 60 kg maks. Labi, ka tās ir 3.-4. Laktācijas govis. Jā, viņi ir pietiekoši lieli dzīvesvars, pietiekoši patiem dzemdību ceļiem. Un, Mēdz būt arī gadījumi, kad apmēram 2-3% ir apgrūtināti dzemdības, kur jāsniedz šī dzemdība palīdzība tādā veidā, ka ķeizapriezīs. Tā mēdz būt vienši īsteši tiedzīme. 4% gadījumi piedzīmes grīņi, un tas intensīvākais augšanas periods, ja viņus normāli piebaro, par to sasniegt 1500-1700 grāmas dienā, un kas ir vēl labi, kāpēc šī šķirne ir iecienīta, kad jaunlopiem līdz 2 mēnešu vecumu ir normāli parotība, kaut iznākums ir 67-69%. Tas, kas notiek pagaļais Latvijā, kaut iznākums ir apmēram 57-54%. Tas ir tā, ka šie dzīvnieki tomēr tiek uz kautu vai aizvesti pavārā. Par limozīnu šķirni. Arī franču šķirne, gaiši brūna, un atnešanās ir samērā viegli. Sarežģījumi ir apmēram 1% gadījumos, tādi apgrūtināt dzemdības apmēram 8%. Samērā labi arī šos dzīvniekus ir apsēkot. Šarolē tiem dzīvniekiem arī šis sēkošanas vecums
nedaudz zemāks, 670 kg godī. Buļļiem dzīvu masa no 900 līdz 1100 kg. Mēdz arī būt smagāk eksemplāri līdz 1,5 tonnai. 4 mēnešu vecs tevīra dzīves vairs mēdz sasniegt 170-200 kg. Atšķirtiem teļiem 7-9 mēnešu vecumā 280-320 kg. Jauna buļa 15-20 mēnešu vecumā atkarītā no tā, kādā veidā barosiet 460-610 kg. Dzīvesvaru pieaugums līdz 1,5 gadam 1100 līdz 1300 gadiem. Kaut iznākums, tāpat kaut kas tika līdzīgs kā Šarolē, varbūt pat nedaudz lielāks. Un ir tāds interesants veids, kur notiek trījuši tirmu krustojumu, viņš izmanto Hereford Angus un limuzīnas, ko liek pa virsu etabu. No tiem Hereford nedaudz lēnāldzīgās, Angus nedaudz atraudzīgās limuzīnas piedalās to muskuļu masu, lai teica tādas šos terminālas krustojumus. Nu šeit ir viena bilde no limuzīna buļļa, kurš ir Rennes Francijā izstādē. Bildīgi jūs uzpildēt trīs gadus atpakaļ, bet kā mēdz arī tā apmatojas izcirt ja, plankumiem, jo katrs ir parādīt to savu dzīvnieku no tās labākās puses. Ja. Un šie buļķi tiešām ar 1,5 tonu vairāk lielu dzīvesvaru jauni 3-4 gadu un izcilu aizsniegt. Ja. Tālāk nedaudz par simentālu šķirni. Simentāla šķirna izveido Šveicē. Un principā simentāla šķirna ir viena garistika šķirna un praktiski divas līnijas. Ir tā saucamais piena tips un piena buļu katalogs, kurus liek virsū logiņu, no kurām tas izslaukums ir apmēram 7 kaut kā 9000 no viņām maksimāli var dabūt. Un ir tas otrais saucamais garistiks, kurai vairāk ir veidot šie te muskuļi, un tas izslaukums apmēram būs kaut kā no 6,5 līdz 7,5 tūkstoši. Viena iznākums ir mazāks. Un ir arī šis te otrs gaļu buļu katalogs. Vācijā tas ir ļoti populāri, šie dzīvnieki. Un šis imentāls šķirni izveidot ar mērķi tādu, ka viņai ir ģenētiski radīts, ka ir augstākas nedaudz proteīnu saturs šo te, no šīm tas imentālu govīm. Šveicē gatavo īpaši Šveicis sieras un viņi principā ir šim nolūkam radīt. Līdzīgi tāpēc, ka Herefordiem galva un asti ir balta, pienīgas, teļu dzimšanas svars ir vidēji. Pirmās atnešanās vecums ir apmēram 24-28 mēnešu, kā ir pienu govī. Reāli aptas fizioloģiskais, ja tas fizioloģiskais meklēšanās laiks, tāpat kā kuram lielokam iesākas jau kaut kādos 6-8 mēnešus, vaislas sēkošanas laiks būtu apmēram tie kaut kādi 16-18 mēnešu, kādā laikā vajadzētu būt reizinu lecināt. Buļus vars 1100-1300 kg, govis ir no 700-850 kg smags. Kaut iznākums 5-8-7-7-2%. Dzīvums pieaugums 1200-1500 gramu dienaktī. Kas ir vēl raksturīgs šiem te simentālu šķirni dzīvniekiem, ka viņiem gaļa ir maiga un ļoti marmorizēta. Bet tas marmorizēta pakāpes mums arī parādīja pildēs atkarīgi no tā, cik dzīvniekam izbaro graudu, cik viņi daudz saņem enerģijas ir viens ar muskuļu šķērām, ir cauri izspiegušie šiem taukām. Nu, lūk, šeit ir tāda viena apizāna pilda. Arī šie loki tiek turēt bieži vien Vācijā no vietnēs, mums laukā nelaiž. Un arī tāds bioloģijas veids var būt, ja tie zālē ir bioloģijas audzēti, un dzīvniekam nodrošina arī izēja no pūles laukā. Mums principā varot tā padās līdzīgi, kā piena govis totāli maisītais racions, tikai visu darīju mājās pašiem brīdzi saražot. Mums to tā nepraktizē. Par angusiem. Angus ir pēc apmatojuma divi veidi. Ir melnie angus un ir brūni.
vietas, kurā šīs tirgus selekcionēja. Buļļi nav pārāk lieli, no 900-1100 kg. Un govis ir no 500 līdz 700 kg smagas. Pirmā atnešanās 24-27 mēneši, tagad dzimšanas svars ir neliels, 3-2-3-5 kg. Vācijā patreiz mēģina šo šķirni bišķi modificēt. Un, viņiem pirmie selekcijas darbi ir veikti ar krustot ar japāņu gaļas lopi. Tas nosaukums, ka jaunai šķirnei ir vai kato. Viņi ir muskuļētāji. Un tas arī tas svars ir lielāks. Un, viņš paņēmis principā tas vai kato. Tas, viņi ir nedaudz arī ātraudzīgāki. Šie dzīvnieki, bet viņam ir izteiktā tā marmurizējuma pakāpe tajai gaļai. Angusam arī droši marmurizēja pakāpe. Kaļas pakāpe ir, ja salīdzinu angus gaļu pret simentālu gaļu, tad simentāla viņa gaļšāk angusam ir nedaudz tūšāk. Kā nu, kurām patīkās, viņi ir izcilāki taisšos pie gaļas vītinājums tieši no šī tā angus šķirnes gaļu. Par haivāmbriem, no īsti meža zvēri, lai īsti meža meitas, samēr amizāni dzīvnieki ar lieliem ragiem, teikt godīgi, man tie ragi atbaina, bet viņi ir samēr draudzīgi, ja viņus īpaši netracīgi. Skotu šķirnīte Anglijā veidota apmatojums mērķi būtu dažāds no dzelteniem brūnu līdz pat melnai krāsai, buļi nelieli 670 kg smagi, govis ir 425 kg smagas diennakti dzīves ar pieaugums ir tāds, kā ļoti labā dzūka šķirnē, 670 gramu. Atnesis ļoti vēl 36 mēnešiem, pirmoreiz zemdības vieglas, bet viņi ir ļoti mazprasīgi. Viņi tad arī būs tie, kas var veikšot dabīgo zāles noganību pie šīs dabīgajām ganībām, tādās noganīšanas sistēmas. Viņi arī labprāt uzēdīs atplašs, jo viņam nevajag tik izteikt daudz to labo talviņziešu zālu, kā šiem te lopiem. Nu šeit arī ir mēģinājums turēt dzīvnieku novietnē šos te Highlanders. Šī bilde no Lietuvas. Nu, īpaši labi Putiņa ir. Tomēr mēs atmakojums ir biesas un svīst, viņš labprāt gribētu dzīvot laukā. Bet nu, ļoti augstā laikā nojūtas kārdenā. Nedaudz par garīgs vielokiem Eiropā. Šis ir Šarolis Rennes izstādē čempions. Pliks. Tā gaita gada. Pliks ir tāpēc, ka viņiem apmantojums tiekam apmašīt nodzīves. Viņi tiek uzpulēti, uzfrizēti, uzpulcēti, jā, un līdz ar to dzīvnieks ir skaists. Tas izfrizēšanas mērķis ir tāds, lai parādītu, ja teiksim, šos te muskuļus, jā, šo te ķermeni, kāds viņam ir labi muskuļots, veidots, jā. Ir tiešām izcils eksemplārs, varbūt varētu runāt nedaudz iet par eksteriet, tad būs izliekums, bet varbūt viņš arī stāvēja tā kā vai varētu precīzi novērtēt. Izstādi, tas nav vērtēšanas laukums, kur varētu tā ļoti skatīties, jā. Londēs atpatājums, jā, arī šādus gaļas lielo pirumu, arī skaisti dzīvnieki labi veidot muskuļi, labs rumbus, jā, kā teikt, arī. Šeit ir šis te lops, kur manā uztverē ir sakustos trīs šķirnes. Kaut kas ir no Mongoljārda, kaut kas ir no Šarodi, to trešo šķirni es nemāku pateikt. Terminālis šķirnes. Beļļi varētu arī būt zilais, kaut kas apmēršanās. Nē, tiek būt. Jo es tā dubūtu muskuļi, kas beļļis varētu būt, kad ir. Bet, nu, terminālis šķirni krustojums. Bet no šādiem atcerties vienu, ja jūs veicat višķiņu krustošanu, ja tad no šādiem vairs pēc tam pēcnācēs neiegūt. Viņi paredzētu tikai gaļai, tikai no kaušanājiem nekam citām. Tālāk Dāņu zilātis, jā, arī ļoti skaisti šie te lopi, arī līdzīgi šie te šarodienas, bet, nu, skaisti sapratās. Tālāk
pieredzi, ja, par kā pasaule praktizē ar tiem cilvēkiem, kuriem es esmu savu laiku ticies un runājis, ja, atšķiršanas laika, kad tad atšķirta 8 pusmēnešos vai 10 mēnešos. Un tad te ir tāds pētījums veikts, kur ir vienā grupā bijuši 257, te otrā 259, dzīvesvars principā ne, nu, nav atšķirīgs īpaši daudz 28 kg, 8,5 mēnešu vecumā. Šis dzīvumās ir 222 kg, šeit 217 un 10 mēnešos viņi sasniedz 254 kg, teļa mirstība vienāda un atšķiršanas ir arī terīdienā. Tā kā īsti nav pamati, ja teiksim, turēt ilgāk par šiem 8,5 mēnešiem. Eksperiments liecina par to, ka arī kaut vai tiektai otrā grupā teļiem bijis mazāk savas atšķiršanas svars, tas cits pamatpazīmes neko neietekmē. Tālāk pacēlos jautājums arī šeit, un es arī atbildēšu precīzi, ko cik tad vajadzīgs liels karējums vienam vīriešu kārtas kārtīgam vaisnumam. Tas pirmkārt atkarīgs no buļu vecuma, Un, ja tas buļu vecums no 12 līdz 18 mēnešiem, ko es uzskatu, ka tas būtu par agru laistu klāt pie govīm, no 18-16 mēnešiem varētu būt laistu sākt pie telēm, kaut kur laistu klāt, bet 12 mēnešos nekādā veidā nevajadzētu šo laistu, kaut viņš spēja palēt. Viņš nav izālētas, pietiekoši. Viņam nav nosmīgnējis ar skeletu muskulkūru. Viņa šis te apjoms ir atkal par 15 līdz 25 dāmām. Divgadu vecumā to dāmu skaitu jau varētu palielināt 30 līdz 35. Tas ražīgākais mūžs ir 3 līdz 7 gadu vecumiekam, kad viens būs spēja aplēkt no 35 līdz 60 gadu. Jautājums bišķiņ ir cits, kāpēc tā amplitūda ir tik liela. Praktiski izvēloties vaisnumu un visu pārbaudot. Vajadzētu paņemt šo te bioproduktu un pārbaudīt, cik tad viņam šīs pērma ir koncentrēta un cik viņam ir iekšā šo dzīvot spējīgo spermu. Cik nedzīvot būtībā veikt šo te laboratorisko spermas kvalitātes kontroli. Ja jūs to neveicat, tad jūs nevarat zināt, jā. Jo ja būvim ir intensīvi jāaplēc vairāk lopi, jā. Nu viņš cik dienā uzliks? 3-4 reizes, ja pēc tam viņš Nu, tas draudziņš būs uz sešiem, un viņš neko vairs padarīt nevarēs. Viņš staigās nosiepulēs pakaļ tā govi, kas neklausies. Nu, viņam jāgaid būs nākošā reiz tās 21 dienu, kad viņam atkal svēta diena piemērs. Jā. Tā kā tas viss jāpavērtē. Buļi, kur ir vecāki par 7 gadiem, viņiem šo te karēnu neveido lielāk par 30-40 dzīvniekiem bieži vien. Vajadzētu pavērtēt šo buļu veselību, vai viņam ir vesels kājas, viņš nav vecuma lekšanas laikā dabūjis kādas traumas, jā. Varbūt, ka viņam ir arī, teiksim, katru gadu vajadzētu pastīties, kāda tā bioprodukta kvalitāte ir. Varbūt, ka viņam, teiksim, ar vecumu jau sāk samazināties šī te spermas kvalitāte. Varbūt, ka tā lekšanas tendence viņam ir, bet varbūt, ka plīnta vairs nešauja, ka tik lādē un visu par tukšo, kā tas arī nevis stāstīja. Tā kā tas viss ir tā jāpapēja un jāpaskatās. Tālāk, to, ko nevērtē Latvijā, bet to vērtē Amerikā, nu, interesanti samērā ir šis salīdzinājums, ka vaisinieku kvalitāte novērtē pēc tā, kādu sēpinieku maisiņā diametrs ir šis te apkārtnēvs. 12 mēnešos Ja ir ļoti labs, un jau šeit kulītē jābūt 22 cm apkārtmēram, labam no 18 līdz 22, un zem 18, tad nekas bišķi nav. Kā nomēri? Centimetrmēram. Jā, bet kā tu ir dabūs mēri? Stelēs. Es slavos iedzenu mēri, tur jau viņš neko diši daudz nevar izdarīt. Kā jau uzliek pineklu un varbūt jāpaputin, lai mierījās. Atjāpēc jau. 13 mēnešos ir saukšu apgūt to, lai laikmakavētu 24 cm, jābūt 14 mēnešos 26, 15 mēnešos
no mantu, viss mantu paaugs straujāk ar 30 cm, tad ir nedaudz piekusuma periods, no 16 līdz 20 mēnešiem tikai par centimetru prātā ņemās šie zēni divgadu vecumā vairāk par 32 cm, ap 31 mēnesi 35 un vecāk par 31 mēnesi 31 cm. Un tad tendens ir tā, ka viņi ir tiešām šajās pašķirmas stacijās, kur iegūst spermu viņu saudē, kur būs šo apsērgošanu veic mākslīgi, viņi mērē, viņi tiešām ir kuram vaisliniekam. Ne tikai to eksterieri, kā kājas skaust augstu un muguras izliek un rūšu platumus un arī tos visus rūstu platumus, viņi arī mērē šo sērgunieku maisību. Un tas ir zinātniski pierādīts, ka tam, kuram tā mantība ir lielāka, ja tam arī tā ģilpēdu kvalitāte labāka. Ja, un par šie te varētu būt kā tādi ar to labo kvalitāti, to apmēru, tie varētu būt kā buļu uzmeklētāji, šie varētu būt tie, no kuriem iegūst to produktu un šos te visus aizlaidīšu desās. Tā ir tāda Amerikas pieredze un pētījuma par Ameriku. Tālāk tāds interesants fakts, ko es vakar atradu un skatoties internetu un gatavoties šim semināram par goju meklēšanās intensitāti dienaktību. Kad tad vislabāk novēro šīs te meklēšanās pazīmes? Līdz 6 rītā apmēram 22% gadījumu, no 6 rītā līdz 8 gojas negrib meklēties īpaši. Izrāt šīs te meklēšanās pazīmes pa dienu. No tad no 6 vakarā līdz pusnaktī apmēram 25%, bet tad, kad pēc pusnakti iestājas nakts, līdz 6 rītā šī meklēšanās ir visinteresīvākā, un tad bieži vien šīs te bungles klāt. Un varam to savus darbu arī nodarīt. Jo tajā laikā, kad vajadzētu strādāt, cilvēks jau vai nu pats nodarbojas ar kaut ko aizņemt, vai nu atpūšās pēc smagas darba dienas. Ja? Tāpat tās arī dzīvniekam. Tomēr par to dienu, kad saulaust, viņš iet un ganās un ēd. Ja? Viņam nodarbināts prāts ar citiem darbiem. Ja? Un tad ir, teiksim, šis te, un pa nakti jau neviens nespies, pēc pusnakts gūs sēkot. Ja? Tāpēc arī ir tas rezultāts vienmēr labāks. To dabīgo mākslīgo lecināšanu, kad tas būs nodarīts tajā laikā, kad ir riktīgi vajag. Ja? Un cilvēks, ja viņš nebūs šos dzīvnieks, es mums 4 dienā novērojas, viņš nemaz nevarēs pateikt īsti meklēšanās sākumu un kad sēkot. Ja? Sevišķi, ja vēl visi tie dzīvnieki ganās kaut kur ganos, ja tu klāt nepielīdīs tam logam, neapstīsies to pēc mums, kā tu pateiks, dīgi dodas, nedīgi dodas. Tu varēs Varbūt labāk, ka gadījumā uz tās baltās apmatojumi ieraudzīt tikai sapkam strips, kurš ir jau pārmērējis. Nu lūk, un tad nedaudz arī dažs vārds par ķermeņu kondīcijas vērtējumu gaļas lielokļu. Ķermeņu kondīcija gaļas lielokļu vērtē 9 punktu sistēmā. Un no 1 līdz 4, tas būtu šajiem, ķermeņu kondīcija ir vāja, Un šo ķermeņa kondīciju izsaka arī vēl kaut kādiem dzīvniekiem, arī šo parojumu pēc tavu procentu daudzumu attiecības ar dzīvesvaru. Un šeit ir arī pretī minētais dzīvesvaru bieži vien, viņš arī pārklājās. Ja? Bet, ja tas augsts vārds ir lielāks to dzīvnieku un mazāks svars, viņš aiziet ķermeņa kondīcijas vērtējumā uz augstāku šo klasi. Optimālais gaļas lokļu ķermeņa kondīcijas vērtējums ir no 5 līdz 7 un pārbaudotiem trekniem dzīvniekiem 8 līdz 9. Bieži vien 8 ir buļiem, kaut viņš nav pārbaudots. Govīm tas optimālais būtu 6-7, tāds ideāls variants, ka govu varētu labi apliecināt, lai viņi arī būtu pietiekami daudz piendot. Ja, tā kā tā ir tāda arī skala, uz ko varētu paskatīties. Nākamais ir arī pasaulē radīts elektroniskās dažādas sistēmas, kādā veidā aprēķināt varības dēlu. Gaļas lielokļiem šo varības dēlu konkrēti šī programma, kas ir samērā interesanti, ka viņi skatās goju vidējo dzīvesvaru, skatās laktāciju, skatās ķermeņa kondīciju, vai tai kondīcijai vajadzētu samazināties vai palielināties, kur tāds atsevišķi iedeļ lieli. Tālāk skatās, cik grupā daudz šo te govi ir vienādām pazīmēm,
tālāk skatās šo te barošanas periodu, tās dienas, kurā posma atrodas, ja. Tālāk vajadzētu arī paskatīties tādus lokiem, lai stādītu vadības devus pēc datorprogrammām, kāda tad ir šī te, šis te piena izslaukums, kaut kāda kontrola izslaukuma, vajadzētu arī gan izgovību uztaisīt, lai zinātu, cik daudz piens ir. Tad jāstās, kāda ir arī goju šķirne. Nu, un lūk, un tad šeit cerēķina, lo cik tad viņš spēja, šeit ir tie varības līdzekļi, ko mēs ieliekam, jo katram varības līdzekļiem ir jāuztais ķīmiskās analīzes. Tad vajadzētu apsīties, cik tad viņam pēc tās normas vajadzētu apēst, kāda viņam ir vajadzīga enerģija, kāds viņam proteīns, kāda košķiedra un arī minerāla darības. Ja. Tad te apakšā parādītos, ja rēķināt, kāda tad ir šie te cipari, šī te sapā priekšā analīzes dažādas, šo te. Šeit ir tāds tagad kopsavilkums, un šeit ir arī tie praktikasē apakšā. Tas tehnika kondīcijas, šo programmu ir Andriska, gaisa lielokļa ēdināšana. Principā viņu var arī pēc lielokļiem to ēdināšanu, bet datoru programmu sarēķināt ar to, ko rēķins lauksmēm būtu. Nu, mēs gribētu tās govas, kas ir grūstas, kurā nav teļa, tā mēs rēķinām pēc iesdāvošo govu, parīdus dēlus, kaut lai liekot iekšā ļoti liela dzīvumas, kā govam ir, jo viņi un tā izslauc. Un vidēji no gaisa lielokļa, tās zīvītāji govs, cik viņi apmēram 12-16 litriem piena sarūdus vairāk no piena nebūs. Tad uzlūk kaut kur vidēji 15 šo izslaukumu, un pēc tādas arī to varības devumiem varētu uztaisīt. No lūk, un buļļiem varētu uzlikt tam kaut pēc šiem te nobaroņiem lielokļiem. Tāda iespēja pastāv arī pielākot to, kas ir vidē. Nemaz nepirkt jau. Šis te jātāk un jāmaksā varību naudu. Bet, nu, ārzemēs tomēr šos šiem parīdu stacioniem pieiet nopietnāk nekā Latvijā. Tagad daži vārdi par gaļas kvalitāti par liemeņu klasifikāciju. Jā, jūs redzat šeit šos atšķirīgos gaļas gabalus, jā. Un būtībā, kas tad ir tas visvērtīgais gaļas lielokam? Un gaļas lielokam visvērtīgais ir šis muguras filējas daļa. Ir līdz šeit vietai arī tie pārkārt cisks vērtīgi, kaut kas arī bišķi no kaklu. To pārēju visu, un maz negribu tā ņemt, es pārēju visu, un man vajadzētu gribēju to patru saimnieku sev, jo no šiem te, no šīm te daļām tā es katru steikus, tas ir tas stīvēks. Nu, lai tas steiks būtu sulīgs, un lai viņš būtu mīgs, viņam vajadzētu būt pietiekumu caurostam ar tauku. To gaļa jau necepiņa apmēram katru pusi, cepiņa apmēram pusotru minūtu atkarībā no precepšanas pakāpes. Un, lai tā gaļa būtu mīkstāka, tā gaļa izmelkošanas jānotvien. Apmēram 21 dienu, 4 grādu temperatūrā pie labas ventilācijas, tā gaļa tiek tādā vēsumā turēt. Un tad pēc tam griež attiecīgi tie apmēram 3 centimetri biezās šķēlēs, un tas ir vakumā. Tāda restorāna liek uz pannus un cep, pēc kaut kādam garšvielā. Gaļa ir kontermentēs, viņai mainās visam citu garšu un citu krāsu. Nu, un šeit jūs redzat to gaļas gabalu, kurā to tauka ir ļoti maz, un šeit jūs redzat, kur ir tā tauka šķiedra cāvarē. Šis te gabals, ja mērķi un būtiņi ir būs vērtīgāks, nekā šis te no steiga vietu. Šis te dzīvnieks nav saņēmis spēku arī, viņš ir izticis no tā, ko ir dabā atradis, šis te ir saņēmis graudas spēku. Tāpat tās arī var redzēt, kur tā tie tauki pārāk daudz, jā, kurā kaut viņš liekams nav nemaz, kur tā ķermeņa kondīcija būs tas 8-9. Un pārbaudz ar kartupeļiem droši vienam graudiem, jo kartupeļi graudi tie dod taukus ļoti daudz, cevišķi nobaroviem buļiem. Un tālāk jautājums par muskuļiem. Jā. Ja mēs skatāmies šo te tumšu sarkanu, tad dzīvnieks vainīgi bijis vecs, vai tās ir ekstensīvās šķirnes, kas aug ļoti lēni, tiem gaļiem mēr būs sarkanā. Ja mēs skatāmies, ka tas muskuls ir gaļšāks, un caurās ar šiem te taukauļiem, dzīvnieks ir jaunāks, un dzīvnieks ir mēr no intensīvās šķirnes grupas, kurš ir parūts ar spēku un piebarūts. Un to piebarūšanu parasti tā zinnieks veic apmēram 2-3 mēnešus pirms dzīvnieka realizācijas. Atšķirāk nost no mammas, turam viņa ierobežotā teritorijā, lai viņš nevarē
dienā apmēram no 6 līdz 12 kilogramiem spraigu. Un ir pat tās atsevišķās šķirnes, lai viņš ļoti labs būtu, kur viņi to dod dzert alu, un viņš vēl speciāli masē. Vienā tiksī. Jā. Nu, lūk, un šeit tad ir tā marmorizācijas pakāpe, redzam, jā, šeit šī te ir ļoti laba marmorizēta gaļa. Principā šī te nāk no, nevis no šauļa, bet šī te nāk no limozīna, un šī te nāk šāda te veida gaļa nāk no simenta šķirnes, jā. Šis te ir angus. Arī angusam ir ļoti laba marmorizēta gaļa. Un arī angusam, lai dabūtu šādu marmorizācijas pakāpē, ir tavu kaut būtiem uzkuļautiem caulijā, viņiem tomēr dod šo te spēku. Tālāk šis te, nemāk pateikt no kā, bet šī te ir vidēja gaļas marmorizācijas pakāpē un tāds normāls, tāds steigi gabals. Šis te ir gaļas gabals no cisks. Jūs redzat, ka tā marmorizācija cisks rajonā nav tāda, kāda viņa ir karbonātē. Ja uzreiz atšķirās šis te no tā, kur ņemt gaļu. Tālāk dažas vārdas par zālēm novērtēšanu, tad es jūs uzmanīgi vairs nesaistīšu. Ja? Konkrēti mēs Baltic 2 projektā ņemam Latvijas vairākās vietās zālēm parādības. Un šie te ar to zaļo krāsu, ir zālē paraugi, kas ņemti, ir no bioloģiskajiem saimniecībām. Šie te sarkano, tie ir no konvencionālajiem saimniecībām. Un ko es gribu teikt? Konkrēti, par austrumu galē, šis paraugs ņemts valkos, zālē maisums austrumu galē lucēras tiepu zāle arī valti, sarkanais āboliņš lucēras tiepu zāles valti, un arī divi paraugi paņemt no šiem bioloģisku vērtīgiem zālēm, kas ir vēnts kļavā. Ja mēs skatāmies uz šo zālē kvalitāti, zālē paraugi ir noņemta 25. Maijā, jo tā pirmo zāle ir ļoti sulīga, un būvi pēc tam arī vēl ir ņemts arī konvencionāls vērts jau 15. Maijā, bet tas jau bija jau viesītē. Kur lūdzēja no manī bairēna, sarkanies āboliča ganī bairēna, un šie ir manī beigās paņemt. Ja? Zālē apmēram šajā periodā, kas ir maijā ņem, sausas saturs ir apmēram 18-20%. Koproteīns, jāteic, kad vislielākais ir bijis austrumu galagētāju laikā. Zālē maisījumiem, arī bioloģiskā saimniecībā, ja tā zāle atrodas normālā vegetācijas fāzē, no pāraugus, arī bioloģiskā saimniecība saražo ļoti labu skābu, ļoti labu šo rupjo barību. Jo arī šajos zālē maisījumu 19% ir 16% un bioloģiski vērtīgam zālēm. Ja, ir samēr augšs šis te proteīns. Bioloģiski vērtīgo zālējus, salīdzinoši pret šiem te zālē maisījumiem, kaut arī bioloģiski ir mazāk šķīstošais proteīns, līdz ar to, ēdot šo te ufmalas zālu, govīdu nevajadzētu būt šitiem vērtiem, viņš labāk izmantojās. Ja? Par košķieres saturu. Košķieres saturs arī normāli, šī zāle no pāraugus, arī ir laba enerģija, arī par šiem te bioloģiskiem zālājiem. Un nevienmēr par konvencionālajiem ir mērgus augstāks, jo viņš ir mēslīgs. Viņam ir slāk, kad viņi grāli mēslīgi pirsu, vai būts mēslīgi, viņš pie mērgus tāds. Ja runājam, nedaudz atšķirīgs ir šis te kalcija fosfora daudzums, bet arī tas ir daudzums robežās. Jāteica, ka agrāk ņemtais zāle, ja piemēram vēl augstai vairāk šo barības vielu, ir augstāks arī šis te kālijas saturs. Tajos laukos, kur jau ņemts vēlāk šis te paraugs, šie rādītāji stipri samazinās. Un uz ko es aicinātu? Es aicinātu saimniekus, jā. Ar bioloģiskām metodēm, zinot dažu raksturu lielumus par zālē kvalitāti, saražot pietiekoši labu rupjo lobarību zilmē, ar mērķi, ja viņi negrib audzēt pārāk garu, pārāk ilgu principā zālu, varētu ļaut nostīt tās kūpļotās ganības, ka viņa pēra viņš tās pudeles augstums. Varbūt pārāk. Polušā. Jā. Tad viņa
cits un arī par tabulu tiks papildināt, mēs tos zāles paraugus ņemsim atkārtot saimniecībās. Jautājums ir cits par tām teritorijām, kas ir bioloģiski vērtīgā zālē vērtīgā teritorijās. Tur nedrīkst atkārt ļaukārt tikai par 15. jūlī. Mēs paņēmām to zāles parādzījumus, lai parādītu to vērtību, kāda ir viņam maijā, kāda ir jūnija sākumā, un kāda būs tagad ņemsim atkārt par 15. jūlī, būtu nākošu nedrīkst braukuši. Un ņemšu saimniecībā šos parādus, kur ir uz zemē galvijas biosfēras rezervāts, lai parādītu arī dažiem ierēdiem, kas pieņem likumus, jā, īpaši tas ir datus fondam un citām iestādēm, kad ir skatās un cilvēkam tomēr, ka vidē ir jādzīvo, ka tā zāle ir paraugus, ka nu, var ierīkot atsevišķi kaut kādu, bet nu, visu Latviju apmēram 14%, kas ir viņa jau vairāk zaļāk nevajag taisīt. To zaļu bieži vien arī daudz lietu institūcijas vai sabiedriskas organizācijas pārspīlē. Nu, ir jāpaskatās, jāsamēro gan tas saimnieciskais izdevīgums, gan tas, ko mums tā daba dod. Nu, un var jau kaut kādā veidā tos augus nedaudz paredzot savādāk, un to visu lietu sakārto. Tā kā tas ir jautājums par to, ko es gribētu teikt par šo zālā kvalitāti. Var to izdarīt, un nevienam biologiskam saimniekam nav aiziet saudzēt zālēs kultivētās gadībās, vai kultivētās platībās jābūt tikai bioloģisks izsausmes šeit zālēs sēklai. Uz priekšu var tāpatās arī lauks mēslot ar zemmēslot un izmantot šos pašus kultmēslus, ko saražo šie gaļas lopi un slodīt kompostā vai rotokā, bet par tām valēm